Labrīt! Labrīt, Medere! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, vēl mazlietiņās un jau 24 stundas, kā Saeima būs lēmusi par šā gada valsts budžetu. Jāsaka gan, ka pamazām deputātu es darbu izskaņai. Bet par to, kas ir jau nolemts, vaicāšu Saeimas budžeta un finanšu komisijas priekšsēdētāju biedram Artūram Butānam. Labrīt! Un ko jūs varētu teikt Latvijas cilvēkiem, par ko jūs esat pieņēmuši lēmumus? Jā, nu šobrīd darbs rit pilnā sparā, jau faktiski diennakti strādājam. Kopumā ir 206 priekšlikumi. Un es domāju, ka kopumā ir diezgan plašas debatas. Manuprāt, salīdzinot ar iepriekšējiem sasaukumiem, debatas ir augstāk vismaz tādā līmenī, ka visi ministri ir klāt. Arī no opozīcijas nāk vairāk diezgan nu, vērtējami priekšlikumi. Man liekas, tā darba kultūra ir krietni augusi. Un es domāju, kādu vēstu jūs varētu nodot Latvijas cilvēkiem? Ārsti runā par to, ka varētu būt krīze, pedagogi draudz ar streiku? Jā, nu, protams, jāņem vērā, ka arī šie te priekšlikumi, viņa fiskāla ietekme ir virs 2 miljārdiem. Līdz ar to, nu, protams, vienmēr būs labi priekšlikumi, kas skanēs labi un kurus labprāt arī visi atbalstītu, bet mums jāsaprot arī iespējas. Un vienmēr iespējas ir mazāk nekā tas, kādas ir vajadzības. Tā kā tas ir jārespektē. Un, protams, ka ir nozeres, kur ir sāpīgi gan veselībā, izglītībā, arī autoceļu nozarē, demogrāfijā, tur notiek līdzekļi būtu meklējami vēl. Laikam viens no pagājušās šīs dienas lielākajiem runātājiem deputātiem ir opozīcijas deputāts Viktors Valēnis. Labrīt! Labrīt, labrīt! Vai esat skaitījis, cik reizes esat bijis Saeimas tribīnē? Nē, neveic šādu uzskaitu, bet nu, es domāju pietiekoši, jo mēs diezgan daudz arī bijām iesnieguši priekšlikumus kā frakcija, kuras mēs arī mēģinājām aizstāvēt, pievērst uzmanību, mūsu kolēģu uzmanību tam, ka pedagogiem solījums, kas tika dots pirms vēlēšanām, netiek izpildīts. Būtiskākā lieta, par kuru šobrīd notiek debats, ir par veselības budžeta absolūti nepietiekumu apjomu un mūsu ieskatā veselības aprūpe un veselības pakalpojumu kvalitāte šajā gadā būs nu, tādā zināmā šoka terapijas priekšā. Un mēs mēģinām pārliecināt deputātus izdarīt spiedienu uz valdību, lai tomēr rastu kaut kādas risinājumus pēc būtības. Šobrīd sanāk tā, ka ceturtā daļa no šī finansējuma samazinās, nestoties to, ka ir skaitliskais pieaugums, pēc būtības šis finansējums samazinās, kas mūsu ieskatā ir absolūti nepieņemama. Mēs nu, tā kā cenšamies pārliecināt par to, lai tomēr būtu kāds palielinājums. Pagaidām nesekmīgi, bet mēs redzam, ka ministri ieklausās, premjers ieklausās, un redzēsim, kā būs pēc tam tie darbi. Nu, un, protams, arī ko mēs arī īpaši daudz norādījām uz to, ka šajā budžetā nav atbildes iedzīvotājiem par dzīves dārdzību un dzīves dārdzības mazināšanas pasākumiem, bet nu, jāmin arī pozitīvās lietas, un kas ir skumīgi, ka mēs šobrīd pa nakti debatējām par aizsardzības budžeta finansējumu, kas ir, manuprāt, nu, diezgan aplami, un aizsardzības budžeta finansējums būs lielāks, un nestoties to, ka Saeimā bija dažādi viedokļi, mēs kopā ar pozīciju šajā gadījumā panācām to, ka no aizsardzības finansējums būtisku pieaugumu piedzīvos, un mēģinājām to samazināt tika novērsti. Es dzirdām pamazām, ka tiešām darbs tovojas beigām, es negribu jūs aizkavēt, un vēl pēc beidzamais jautājums, vai mērķis attaisno līdzekļus, vai cik kvalitatīvi var strādāt šādi diennakti no vietas? Es domāju, ka noteikti var citos formātos strādāt veiksmīgāk, bet jebkurā gadījumā prieks ir tas, ka opozīcija ar pozīciju strādā kopīgi, un kā jau arī Viktors minēja, aizsardzības jautājumos, kur mums visiem jābūt vienotiem, mēs tādā arī bijām. Nu, mūsu ieskatā šī pieeja, ko mēs savulaik likvidējām, jau 2016. Gadā Saeima atteicās no šādas pieejas. Šobrīd viņa tiek atkal ieviesta, ka notiek šī te nakts izskatīšana. Un, ko mēs redzam? Mēs redzam, ka būtiskākos jautājumus arī šobrīd aizsardzības budžets, sociālā palīdzība, veselības budžets, kas ir būtiski jautājumi, tiek pieņemti naktī no rīta, kad uztversspēja nav vairs nekāda. Mūsu ieskatā tas ir absolūti atgāni un nepareizi lem par valsts svarīgāko likumu, par valsts svarīgāko dokumentu, pa nakti spies deputāti sēdēt, paskatieties tajā zālē. Nu labi, mums gados jaunākiem deputātiem, kā ar Artūram, tā nav īpaša problēma, mēs to varam izturēt, bet mūsu pieredzējušākie kolēģi, nu tas ir viņiem pārbaudījums tīri fiziski jau nosēdēt šeit to nakti, kur nu vēl kvalitatīvi debatēt par šiem jautājumiem. Viss, kas te notiek, tāda balsošanas mašīna strādā, un nu, virkni deputāti, protams, piedalās šajās debatēs, bet kopumā Saeimā uztversspēja un likumdošanas kvalitāte nu, nekādu godu nedara šādas te budžeta naktas, kā mēs šodien piedzīvojām. Un jūs balsosiet pret?
Mēs balsosim pret, jo mēs neredzējām šos uzlabojumus un galvenokārt veselības jomā. Mums, domāju, mums būs arī pēc šī budžeta pieņemšanas ļoti nopietni jāstrādā, lai izdarītu spiedienus valdību, lai palielinātu, lai palīdzētu slimnīcām, ģimenes ārstiem un arī cilvēkiem, kuriem vajadzība energokrīzes apstākļiem. Energo resursu sadārdzinājumu risinājumu šajā budžetā netika piedāvāti. Viņi tūlītām visi beigsies, un kas būs pēc tam, šis budžets tādu atbildi nedod. Mēs mēģinājām pārliecināt, ka tomēr vajag būt budžetam daudz izsvērtākam, tādam ar skaidrāku redzējumu. Viņš ir tiešām, viņš ir parāda to, ka valdība savu mājas darbu ir izdarījis ļoti vārdu.